Čau visiem! Šodien esam nonākuši Bauskas ielā. Mums būs pasākums ar onroadiem, driftiem, nevar zināt. Kas nu kuram būs līdz, ar to arī brauksim. Pašlaik ir plāns uzlikt paklājušanī skaistajā zālē. Izmēģinās beidot šito arī. Es jau nekam nav braukt. Bet nu viņam redz nav visi, nu viņam diferi nav baķētīši. Tā, kā viņš tur driftēs, es nezinu. Normāli, droši vien. Droši vien, ka es nedriftēju, droši vien, viņš nevienos braukt taisnā. Tā kāds tas ir? Tas ir šitas premija. Tādu kā tā kā tādi. Tad kā reizā šito rādīt. Sveiki, pamājiem skatītājiem. O. Labdien, kas te notiek? Gatavojamies, gatavojamies. Aha. Nu, tev mašīnu pareklamēt? Ja ir, kas grib, droši raksti. Tātad šī šasī nopērkam, jā? Nu, jā, varētu teikt, ka jā. Un kas tas ir? Tas ir MST RMX 2.0. Aha. Vienkārši RTR variants. Nekad neesmu dzīvē redzējis. Nu, ko smuks strādā? Jā, viss kārtībā. Ļoti labi. Man liekas, ka manējais ir cietāks. Man ir Yokomo. Nu, labi. Jāiet vēl pastīties. Vīri šeit liek trasi. Aicināju piedalīties konfigurācijā, bet es nekā no tā nesaprotu, tā kā es neko nevaru palīdzēt ar līkumiem. Podijas pa gaisu. Šeit kolēģim no aizgāja SC, jā, ņēma nodeg ar ziliem dūmiem. Nezinām iemeslu pēc. Mašīnā, vai ne? Nekas nebūs tur, jo elektrība vairs nav klāt. Nu, lai atdziest, jā, viņš nabaks pārmocījās. Bet gāja labi. Reāli bija tā, iedodiet man mašīnu, es viņu salauzīšu, es viņu braucu tajā brīdī. Baigā seķeri, jau pasaulē tādi seķeris nebija. Nu, jā, taisnība. Это и есть тот же самый, только я купил чисто шасси, где-то за 20-ку. И просто... Paskatieties, pults, kurā ieslēgšana ir ar atslēgu. Un izskatās, ka te viņam ir vēl viens nenormāls slēdzis. Reāli tā ir tāda pata pults kā manējā. Tas ir Spektrum vecais, bet ļoti smuki nostrādāts.
jāpabraukā ar minizē. Nu parādi, kur tev viņš tur ir. Nāci. Tūlītās paņemšu savējos. Te man ir vairākas mašīnītes. No viena malas. Normāli tādēļ viņš kaut kā divā pusē uztaisa. Nē, šitais viss ir stūri izjuka? Nē, man iedalīja detaļi. O, normāli? Jā, es te nezinu, kā ar ko izpelnījos. Kā saka, ķoršs ar devīri, nu tikai tagad ir viens krūjis. Tagad pareizi jāsaliek. Jā. Kad nāk ārā. Tā kā vajag, ne? Nu, sanāca šitāds. Nezinu. Re, kas man atgadījās.
jāskrovē atpakaļ. Klausies, esi labs, pasaka vēlreiz manas kameru, jo es aizmirsīšu. 10 000, dipā, eļa. Skaidrs, labi. Tātad pasākums ir beidzies un ir šādi tādi papildinājumi tam, kas man ir jādara manu šasī, lai viņu braukt. Te ir 8 vai 9 punkti, kas man ir jāizdara un tad viņa driftēs labāk. Vienu daļu es esmu jau nokārtojis, esmu dabūjis jaunas riepas, kas dar paklājam, tas ir DS Racing. Konkrētāk FFF cietības Zero Mark 2 modelis. Gan riepas laikam skaitās pavecas. Lūk, te ir karte ar viņām. Nekur ir paklājis un paklājam viss cietākās ir Zero Mark FFF. Uzlikšu viņus uz šiem diskiem. Uzliku iznesumu tādu pamatīgu. Tāpēc, ka diski ir ar mainām iznesumu, redz, kur te tie iegriezumi iekšiņi var izvilkt ārā un pārlikt citos iegriezumos, un tad mainās iznesums. Nu, ka vēl man ir jānomaina servoārms, lai nav ar servosēveri, kur rodās luftas, pamēģināt citu pinjonu, ieliet citu eļu diferenciāli, kas vēl atsperas dažādas cietības pamēģināt šīmus piekarē un iegādāties, saīsināt vadus, nu, viss kaut kas jādara. Bet šī ir pirmā reize, kad beidzot mašīna, kas skaitās drifta mašīna, man beidzot arī brauc kā drifta mašīna, taisot sanslīdinies pilnīgā haosā un pēc tam apmetoties, bet jau tā kā vadāmi. Tā kā bija vērts, nāciet uz nākamo pasākumu, gaidīšu visus, kam tas interesē. Nu tad, čau!